Labdien, meža cīvļos! Pastāstīšu jums varbūt to sajūtu vai to situāciju vai to visu, ko kāda ir tā sajūta gama, vai neteiksim, šī periodā varbūt tieši savu, savu saimniecības prizmu, par cik tomēr zemnieku saimā vairāk vai mazāk krāmējos ar tām lietām, kas saucās piena jautājumi, arī lopkopība vairāk vai mazāk. Tas ir tās lietas, kuras es daudz maz saprotu, kurās varu piedalīties, apspriest. Tad jāsaka tā, ka jā, ir tā baža, ir tā. Ir tā trauksme kaut kādas sajūtās, maņās par to, ka varētu kaut kad būt kaut kāda krīze vai kaut kas tāds. Jo īstenībā tādas tas stāvoklis, kurā mēs šobrīd esam, tas varētu īstenībā nenosaukties kā krīze, bet drīzāk kā vai nu būs, vai nu nebūs. Vai ne? Un tad, kad mēs vispār runājam par šo nozari, kas ir piena lopkopība, man vienu dienu ienāca prātā, ko tad viņi īsti atgādina, ja skatās tā no malas uz visu šo procedūru, piena ražošanu un rosīšanās ap to. Ne, teiksim, tad es visprātīgākais, kas ienāca prātā, tad tā ir tā virves staigāšana pa virvi. Un principā, un 30 gadus jau ņemos ar visu to, un pirms tam vēl kādus 15 padomu laikā ņēmos. Un visu laiku viņu, tā sajūta visu laiku ir tāda, tieši tāda, kā virves staigātājam šinī cirkā vai vienalga kaut ko brīvā dabā, ko ir uzstādīt divi šie toriņi. Pa viņiem pa vidu izvilkti šī virpe, un tad, kad tu esi tajā komforta zonā, tad tu stāvi it kā uz tā turnīša un izbaudi svaigu gaisu un mieru, un tad pēkšņi tev jāiet pāri tai virvei, un tu nezini, cik tas ceļš ir garš, cik viņš ir grūts, cik viņš ir sarežģīts, un cik viņš un tu nenokritīsi vispār brīvā lidojumā lielā. Ne? Un tas ir tas, ka mēs esam gājuši gan 14. Gadā cauri, kad bija embargo krīze, gan pirms tam divas krīzes, kas bija jau brīvās laikā. Tu nezini īstenībā, vai neteiksim, tad tas viss beigsies. Un tāpēc šie pirms krīzes pasākumi, vai tā, ka tu stāv uz to tornīti, un tagad jau tā cena tā kā krīt, un parādās pazīmes, ka tūlītās varbūt, ka būs, un kāds viņš būs šis kritiskais stāvoklis nozare, tu esi satraucies, un tev jāiet jau pa to striķi pāri. Nu, tad tā, pēc tam padomājot pa visu to, tad savādi sajūta, ar ko tam mēs īsti nodarbojamies, vēl neteiksim. To mazo mirklīti kaut kādus 4 gadus mēs pastāvējām uz to turnīšu, vai tad tiešām atkal būs jāiet pār to striķi, vēl neteiksim. Nu, un atkal tas atkārtojās ar kaut kādu cikliskumu, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, vai tā jābūt, vai tā nav jābūt. Nu, es parasti saku, kad nedomājam par to. Nedomājam, kā ir jābūt, kā bija, kā nebija. Pagātni jāizmirst, panākot, nu jāštuko. Un šobrīd ir jārīkojās tā, kā šobrīd ir. Un šobrīd ir vēl labi, daudz maz, un var strādāt, ir ar ko strādāt. Un mēs vienkārši strādājam. Par tiem izaicinājumiem, bez tā visu Covid, par ko man nemaz negribas īpaši runāt, ko jau bezgalīgi daudz stāstīts, ka ir drošības pilvens ir sagatavots, gan
kaut kāds dīkstāvis pabalsti, vai ne, kas man vairāk patīk tas nosaukums, dīkstāvis pabalsti, vai ne, lopkopībā, nu, superīgi, vai ne, teiksim, bet, nu, lai viņš saucās, kā viņš saucās, tas būtu štrunts, vai ne, bet labi, ka tāds ir, labi, nu, sapratu no valdības puses pretimnākšana, sajūtam, tātad viss tā kā būtu. Ir citi aspekti, kas man kā tādam vecam bukam šajā nozarē liek nedaudz satrūkties, nedaudz aizdomāties. Tas ir tas, ka mēs tomēr kā tauta sarūkam, un kad ar katru gadu paliek daudz grūtāk atrast sakarīgus ceļa biedrus, vai tā nosauksim, tie darbinieki, vai neteiksim, un strādnieki, un tā tālāk. Un kad un tas nav tikai lopkopībā, ka tas ir pa visu valsti kopīgi. Un tad neskatoties uz to, ka tagad ir kaut kāda Covid krīze, vai vēl kaut kas tur, kad atbrīvojušies, ja neskaitām daudz cilvēku, vai neteiksim. Tas jau nenozīmē, kad kaut kas mainīsies šī sakrā. Sakrā to nepapildināsies mums deficītās vai trūkstošās darba vietas. Labi, jau mēs darām īstenībā visi, kas sapratuši to, ir viena daļa no mums, kas ir fermas organizējuši uz robotiem, ir daļa, kas maksimāli mehanizējuši. Tie ir tie pareizie ceļi īstenībā, kas ir jāiet, lai samazinātu darba spēka vai darba roku ietekmi uz mūsu ražošanu. Bet nu tas nu tā, par to būtu jau pateikts, vai ne? Stāsts par to, kas liek varbūt vairāk vai mazāk satraukties tieši jaunajiem censoņiem, vai ne? Nu tu cepuri nosti ļoti daudz, tagad jauni projekti man arī kaimiņos, tepat netālu uzcelt jaunu fermu, nu pat tās. Es domāju, ka tur ir diezgan liels satraukums par to, nu, ne, slikti, ka tā ietekme uz maksājumiem bankai, vai ne, teiksim, šādām krīzēm ir drausmīga, vai ne. Tā kā tas prasa zināmu, kādu zināmu, tas prasa ritīgu drosmi un ritīgu vīršķību vietādiem periodiem cauri, norūdīties un godīgi sakot atkal, es saku, nedomāt, kā būs, kā bija, un strādāt šodienai, un neķert paniku, neķert kreņķi. Baža ir, nu, kaut kā mācēt viņu noglabāt dziļāk kaut kur, nezinu, šitajā kastītē vai vēl kaut kur citu, vai vispār izmest ārā, vislabākais paņēmiens, ja kāds to māk, tad cepur nost viņu priekšā. Tā kā tā, un lauksaimniekam jau ir ideāls iespējas neķert šo kreņķi, iziet no šī kliņča ārā, vai ne? Jo visu laiku ir darbs, nu, kas ir labākās zāles pret kaut kādu sliktu domu, vai ne? Nu, superīgi, nu, izai ārā no savas guļamistabu sauc viņu kā gribi, vai ne? Teiks, no tās vietas, kur tu saķēries esi tās sliktās domas, un apskaties, cik tev daudz nepadarīta darbu. Un tajā pašā brīdī tu arī, darot savu ikdienas slodzi, tu atslogos savu galvu, ne, teiksim. Šobrīd meža cīruļi gan sasējušies, gan tu samiglojušies, un vēl miglojās, un darās, un skraid pa laukiem, dzīvo pa kūti. Un pagājušā nedēļa, visu nedēļu vēl stādīja ozolus, 1500 stādi bija veciem cīruļiem, ritīgi ručku ielikā jaunieki, ka tur bija jāsteigā pa kalnu un jāmarķē tās vietas, kur tie ozoli jāstādīja, pa 6 metri. Vien sakot, pagājušā nedēļa es nostādēju tā kā alpīnists. Pa kuru laiku, lai iemet tās kaut kādu sliktu domu? Pilnīgi. Pilnīgi kontraindicēts. Viss bija kārtībā. Nu, un šodien domājot par to, ko tad, lai es jums īsti pasaku, vai ne, pa ko, lai jums labāk novēlu, vai kaut ko tādu labu, lai tas noskaņojums ir tāds karīvīgāks un možāks, tad vēl vai neizatkārtošu. Nu, nedomājiet par pagātni, nedomājiet, kas būs, domājiet, kas ir,
Un darīja.